Kafiju var gatavot ne tikai no kafijas pupiņām, bet baudām un reizē arī veselīgi tā ir gatavot no ozolzīlēm. Nedēļas nogalē pasākumā Zelta zīle Abavas Senlajā ik viens varēja baudīt skaisto dabu un reizē arī nodegustēt ozolzīļu kafiju. Abavas Senlajā jau par tradīciju kļuvis oktobra beigās svinēt kafijas un tējas svētku Skandavā, kur var nogaršot īstu ozolzīļu kafiju. Kafijas dzēriens ir kļuvis populārs, un pieprasījums pēc tā ar katru gadu tikai palielinās. Lai ozolzīļu kafiju pietiktu visiem gribētājiem, tiek rīkot zīļu lasīšanas konkurss. Pārsvarā tie ir skolēnu un bērnudārza audzēkņi, kas lasa šīs zīles mamām, tētiem piepalīdzot. Un uzvarētājs saņem vērtīgas balvas, kā piemēram apmaksātu ekskursiju šeit pa Latviju. Piemēram, galda spēles, kur visi klasi var piedalīties, lai visai klasē no šīs balvas būtu prieks. Katru gadu zīļu lasīšana tiek piesaistīta arī projekta Kājām gājēju dienas Abavas Senlajā ietvariem. Arī šogad turisma dienai veltītajā pasākumā Zelta zīle Abavas Senlajā sapulcējās tuvāki un tālāki turisti. Lai atrastu savu zelta ozolzīli, izstaigātu skaistākās vietas Kurzemes Šveicē un pieliktu savu roku ozolzīļu kafijas gatavošanas procesam. Zīles tika lasītas Abavas rumbā, Rumbulītes parkā, Glaznainajā Busas pilskalnā un Mācītāju muižā. Lai labāk izprastu ozolu un ozolzīļu vērtību, visas dienas garumā ar interesantiem bija vides eksperts un labs dabas procesu pārzinātājs Ansis Opmanis. Ozola vairāk būs Kurzemē. Ozolam patīk silts klimats, kāds ir Rietumkurzemē. Ozolam arī labāk patīk kaļķainas augsnes, auglīgas augsnes. Tādas vietas kā Abavas ielē ir ar kaļķainu, ar auglīgu augsni. Šeit mēs varam ozolas redzēt īpaši tajās nogāzēs, ko pusdienas saula apspīda. Pasākuma noslēgumā visi zīļu lasītāji satikās pie Kandavas novada muzeja, kur dienas laikā salasītās zīles tika nosvērts un apbalvoti čaklākie. Kopumā salasītie 34 kg zīļu tālāk dosies savu kafijas gatavošanas ceļu, kur tās tika žāvētas, maltas un pārstrādātas ozolzīļu kafijā. Process ir kā piedzīvojums, kā notikums. Mēs piedāvājam nogaršot šo kafiju vispirms melnu, pēc tam pievienot tai cukuru vai medu, pēc tam pievienot pienu, un tie iznāk 3 vai pat 4 dažādi dzērieni. Cilvēkam ir interesanti, un tā jau ir tā pirmā vērtība, ka cilvēks ir piedzīvojis kaut ko jaunu un interesantu. Nākošais ir tas, ka šis produkts ir atzīts par ļoti veselīgu, galvenokārt jau gremošanas traktam, kuņģim, zārnām. Visa šī gremošanas trakta darbība būtībā regulējas, ozols regulē gremošanas procesus. Zīļu mums ir daudz, katru gadu raža ir liela, tādēļ ir vērtīgi atrast praktisku pielietojumu šim dabas resursam, kā arī to lasīšanas procesā ir vērts iepazīt tādas vietas kā Abavas Senlaju. Pasākums Zelta zīle Abavas Senlajā notika projekta Kājām gājēju dienas Abavas Senlajā ietvaros, kuru finansē Latvijas vidus aizsardzības fonds, līdzfinansē Talas novada pašvaldība, Kandavas novada doma un realizē biedrība Abavas ielējas attīstības centrs. Abavas Senlaju izstaigāja arī Kristīna Frēmene, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.